tātad tā mīlestība ir manī. Tātad es kādu mīlu, bet tā mīlestība ir manī. Ja tas cilvēks pat izies ārā pa durvīm, tā mīlestība jau ir manī. Viņš jau nevar aiznest man mīlestību. Vai ne? Nevar. Tāpēc, ka tā nav viņā, tā ir manī. Kā mēs šo sajūtu varētu kultivēt? Audzēt? Nu, mēs runājam... Apzināties to. Pirmkārt, apzināties. Atkal mēs runājam par apzināšanos. Kā par to dari? Kāds jau palīdz šajā procesā? Man nevajag palīdzēt, es jau apzinos. bet, jā, nu, tu dalies ar to, tu, teiksim, dalies ar to, kas, ko tu jūti, mēs ar tevi arī tagad dalamies. Viens ir intervija, bet mēs ar tevi dalamies. Kaut kādos jautājumos, kas tev ir būtiski vai kas man ir būtiski, un kaut kādas secinājumi, pie kā es esmu nonākusi. Un kaut kāda arī uztvere, teiksim, tu kā vīrietis kaut ko uztver, un to pašu es kā sieviete kaut kā uztveru. Un tad mums ir interesanti saprast, jo ar partneri, sievu, vīru, bieži vien ir grūti šādi runāt. Diemžēl, tieši tāpēc, ka mēs... man ļoti patīk, kā Nikola Kidman teica, ka viņa katru... mēnesi vai katru nedēļu viņa iet randiņā. Ja viņa var, viņa iet uz randiņu ar savu vīru. Un tad viņa vēl pateica, ka viņa SMS nekad neraksta vīram nopērts krējumu vai kā. Viņa SMS veidā vīram tikai raksta visādas zīmītas. Jā, tādas... Jā. Par zīmītēm. Pilnīgi tāpēc man gribētos pajautāt. Vai tu tādas arī rakstu? Jā. Jā. Visi personāži. Zin, kā vajadzētu? Nu kā? Vajadzētu tā, kad ir, tātad ir divi telefoni. Jā. Jā? Jā. Uz vienu telefonu, un tā kā tev sieva raksta, vai tu sievai raksta, tā. Izdarīt to, vai to. Un otrs telefons ir, Es domāju, ka mobīlo telefonu operatori būtu pārlaimīgi, ja katrs gribētu saigāt. Un vajadzētu, zin kā, jā, vajadzētu uz Valentīnu dienu, vajadzētu tādas mazas telefoniņas, kur ir tikai SMS, nav internet nekā, tikai sarkanā krāsā ar spiedpodziņām. Jū, tā ir baigi labā biznesa ideja, starp citu mīļie draugi varētu pat, nu, speciāli šie, jā, nu, jā. Love Connection jā, kaut kā stāsts, jā, Love Connection, kur tikai par to runā. Jā, tikai, sarkanā krāsā, nu, par visu. Nē, nu, jā, nu, bet par... Nu, tā kā tu uzreiz tikai par to. Nē, nu, es par mīlestību okay, uzreizīgi. Par mīlestību, jā, labi. Nu, jā, par to, jā, tātad par to mums lielo. Ideja, viss, tātad mums ir laba ideja. Superīgi, tas, nē, nu, man patīk, nē, nu, reāli, bet vēl arī ir tāda lieta, nu, ka daudz pāri dara un raksta zīmītus vienkārši ar roku un atstāja dažādās mājas vietās. Jā, brīnišķīgi, es arī tā daru. Tu ar tā daru? Jā. Drīz būt zinkārīgs? Nu. Nu, kas bija pēdējā zīmītē, ko tu atceries, kas tur bija rakstīts? Tā bija vēstule. Es biju pie vīra, jā, es biju pie vīra Berlīnē, un viņam bija koncerts, un ne, viņam bija izrāde, un es to izrādi jau biju redzējusi, un es gadīju viņu kabinetā, un viņam ir nošu, nu, kabinetā viņam ir, nu, tā kā pults, nošu pults, un viņam tur daudz papīru, un uz galda visādi papīri, un man nākošā dienā bija jālido uz Rīgu, sākās mēģinājumi, un es gaidīju viņu, un tad es ieraudzīju tur A4 formāta lapas, un es vienkārši viņam uzrakstīju vēstuli, un starp citu vakaru viņš viņu atrada. Un tad tu saņēmi to speciālo SMS? Tad es saņēmu video zvanu.